Šajā uzdevumā mums prasīts atrisināt vienādojumu. Viens dalīts ar kvadrātsakni no x mīnus 2012 plus x kvadrātsakni no x mīnus 2010. Tad pieskaitīta nākamā daļa viens dalīts ar atkal 2 kvadrātsakņu summu x mīnus 2010 kvadrātsakne un x mīnus 2008 kvadrātsakne. Un tā tālāk, tur ļoti daudz saskaitāmie, tad kaut kur pa vidu ir vēl arī saskaitāmais viens dalīts ar kvadrātsakni no x mīnus 2 plus kvadrātsakni no x, un vēl arī viens dalīts ar sakne no x un sakne no x plus 2, un atkal vēl daudz citi saskaitāmie, un pats beidzamais saskaitāmais ir x plus viens dalīts ar kvadrātsakni no x plus 2010, plus kvadrātsakne no x plus 2012, un tā visa summa ir vienāda ar viens dalīts ar sakne no 2. Nu, un kā mēs visos tajos algebras standarta uzdevumos zinām, ja mums ir saucējā divu sakņu summa, tad mums parasti ir vieglākais ceļš ir pierēzināt ar to, kur ir divu šo kvadrātsakņu starpība. Nu, un mēs to mēģināsim darīt arī šeit. Tādēļ ierakstīsim skaitītāju un saucēju, reizināsim pirmajā daļā, reizināsim tad ar kvadrātsakni no x mīnus 2012 mīnus sakne no x mīnus 2010. Nu, un saucējā mums paliek reizinājums. Tātad, ka, ja mēs esam skaitītāji pierēzinājuši, tad mums saucējs jāpierēzina, un tad saucējā paliks x mīnus 2012 un sakne vēl arī no x mīnus 2010. Tas mums ir tas pierēzinātājs, plus vēl tas iepriekšējais saucējs, kas ir x sakne no x mīnus 2012. Un plus sakne no x mīnus 2010. Nu un izpildot šeit darbības, mēs iegūsim, ka skaitītājā nekas nemainās, bet saucējā šīs te izteiksmīte pārtaps par x mīnus 2012. No viņa tiek atņemts x mīnus 2010. Tātad tā visa izteiksme pārtaps par mīnus divnieku. Nu, un tādā veidā mēs pierēzinām katru izteiksmi. Mēs tātad arī iegūsim, ka nākamais saskaitāmais šeit ir sakne no x mīnus 2010 mīnus sakne no x mīnus 2008 atkal dalīts ar šo te abu sakņu reizinājumu, kas ir, es te viņas tā detalizēti nepierakstīšu, bet te ir sakne no x mīnus 2010 un te ir sakne no x mīnus 2008. Te ir šo te abu sakņu starpība. Tātad, ko rakstīt šeit, jūs varat viegli iedomāties. Nu, šis arī izteiksmi pēc novienkāršošanas būs vienāda ar mīnus 2. Nu, pats pēdējais saskaitāmais šeit mums būs tāds. Sakne no x plus 2010 atņemta sakne no x plus 2012 un saucējā būs abu šo sakņu atkal summa un reizināt ar šo pašu sakņu starpību. Un tātad iegūsim, kā mēs no šī te atkal atņemam šo te otru, no x plus 2010 atņemam x plus 2012 un arī šeit sanāk rezultāts mīnus 2. Nu un tas viss tātad vienāds ar atkal viens dalīts ar sakni no 2. Nu, un aizejot nedaudz tālāk, redzēsim, ka šeit viss ļoti labi sāk īsināties. Tātad, tā kā saucējos visos ir mīnus divnieki, tad to mīnus viena pusi var iznest pirms iekavām, un šeit paliek daudzas tādas mazas saknītes x mīnus 2012 mīnus
mīnus 2010, tad nākamā, tas būs no pirmās daļas. No nākamās daļas paliek tāds x mīnus 2010 mīnus x mīnus 2008 plus un tā tālāk. Un pats pēdējais būs x plus 2010 un no tā atņemts x plus 2012 sakne, vai ne? Un tas vienāds ar atkal viens dalīts ar sakne no 2. Nu un ja mēs paskatīsimies, kā šo var novienkāršot, tad šī sakne īsināsies ar to, šī sakne īsināsies ar vienu, kuru es te aizmirsu uzrakstīt, tad viņas citas visas arī pa pāriem īsināsies daudzas, daudzas. Un te priekšpēdējā neuzrakstītā īsināsies ar šo, un vienīgie saskaitāmie, kas paliks, būs pati pirmā sakne un pati pēdējā. Tad būsim ieguvuši, ka mīnus viena puse reiz sakne no x mīnus 2012 atņemta sakne no x plus 2012 ir vienāds ar sakne no, viens dalīts ar sakne no 2. Nu un samainot starpībā locekļus vietām un pārnesot to divnieku uz otru pusi, mēs iegūsim tādu sakarību, ka x plus 2012 mīnus x mīnus 2012, mēs viņus samainījām vietām un mīnuszīmi nosviedām, ir vienāds ar 2 dalīts ar sakni no 2, tad vienāds ar kvadrāta sakni no 2. Tad tas divnieks aizgājas otru pusi. Un tagad mums jārisina šis vienādojums pret x. Un šeit ir iespējams atbrīvoties no saknēm, nevairs reizinot ar saistīto, jo tas mums tikai sarežģīs visu, bet kāpinot jau kvadrātā. Un tādā gadījumā mēs no divām saknēm šeit vienādojam kreisajā pusē dabūsim tikai divu sakņu reizinājumu. Tātad mēs abas puses kāpinam kvadratā. Tātad, ja viena puse vienāda ar otru pusi, tad arī kvadrāti sakritīs. Nu un uzkāpinot kvadratā iegūstam, ka šeit paliek pirmā locekļa kvadrāts mīnus divkāršots reizinājums plus otra locekļa kvadrāts, kas ir x mīnus 2012 vienāds ar sakne no 2 kvadratā, tas ir vienkārši divnieks. Mums šeit jāņem vērā, ka šādi te kāpinot dažreiz ir jāpiesargājas, lai paprasītu, ka x-am ir jābūt vienā, lielākam noteikti par 2012, lielākam vai vienādam. Tādu papildus prasību, lai mums nepiemirstās, mēs varam arī pierakstīt. Jo tuliņ mēs atkal uzkāpināsim kvadrātā un mēs varam aizmirst. Nu un tad mums šis noīsināsies ar to. Mēs iegūsim kā 2x mīnus 2 ir vienāds ar 2. To es tagad to divnieku es pārnesu uz kreiso un atkal to sakņu reizinājumu pārnesīšu uz labo. X plus 2012 reiz x mīnus 2012. Nu un īsināsim ar 2, tad dabas vienādības puses dalam ar 2, iegūsim x mīnus 1 ir vienāds ar šo divu sakņu reizinājums un kāpināsim kvadrātā vēlreiz. Nu, šeit ir svarīgi atcerēties šo te prasību, ka x nedrīkst būt mazāks par 2012. Un tagad savilksim dažus līdzīgos locekļus mīnus 2012 kvadratā un īsināsim un iegūsim atkal aiznesot x uz labo pusi un visus skalāros tos saskaitāmos uz otru pusi iegūsim, ka 2012
kvadratā plus 1 ir vienāds ar 2x, jeb x ir vienāds ar 2012 kvadratā plus 1 dalīts ar 2. Nu, viņš apmierinās to nevienādību, viņš tiešām sanāks rezultāts lielāks par 2012, mums viņš ir jāaprēķina, tad 2012 ir jāuzkāpina kvadratā. Nevis par nekā nav. Un šeit ir 4024. Un visu saskaitot iegūsim, ka rezultāts šo te dalot ar 2, mēs dabūsim 2,024,072, un te vēl tā viena pusīte, tātad 0,5. Šis ir vienīgais vienādojuma atrisinājums.